Re, viss ēters ir te! Šodien norisināsies ikgadējais biedrības zemnieku saima kongress. Tajā biedri tiks iepazīstināti ar iesākto un paveikto pērnu, kā arī ar nākamā gada prioritātēm un sasniedzamiem mērķiem. Tomēr izprotot milzīgos izaicinājumus, ar ko gan sabiedrībai, gan lauksaimniekiem tuvākajā 5 gadē būs jātiegalā, kongresa diskusijas būs arī par pārtikas cenu kāpumu un energo pietiekamību. Uz sarunu šorīt esam aicinājuši zemnieku saimas valdes priekšsēdētāju Juri Lazdiņu. Labrīt. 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 Ja nu sekojot līdz, protams, kara darbībai Ukrainā, jāteic, ka rīt jau kara 22. diena, vai šobrīd jau var ieskicēt to, kāda ir ģeopolitiskās situācijas ietekme, arī noteikto sankciju pret Krieviju, Baltkrieviju ietekme tieši uz mūsu lauksaimniekiem, uz mūsu nozari? Jāsaka tā, ka tā ir būtiska. Tas ir gan energoresursi, gan arī atsevišķi izēvielu pieejamība, jo tad no austruma valstīm, no Krievijas, Latvijā importēja 52% minerālmēslu. Un ļoti skaidrs, ka stājoties spēkā šīm sankcijām, šī sadaļa mums no turienes nebūs pieejama. Un tas ir lielākais bloks un izaicinājums tuvākā gada laikā, jo Eiropas ražotāji spēj saražot, bet tai pašā laikā līdz šim viņi arī eksportēja šos minerālu mēslus. Līdz ar to jāsamazina būs eksporta apjomi Eiropas ražotājiem, bet lielākais klupšanas akmens ir izēvielas, no kā tiek ražoti minerālu mēsli un pārorientēties uz citiem piegādātājiem. Protams, nav tas pats, kas aiziet šodien aiziet uz šo veikalu, rīt aiziet uz blakus veikalu. Kādā griezumā mēs par to varam runāt? Tie ir mēneši vai pat ilgāks laiks, kad ir pat gados mērāms? Kā es teicu, tā ir lielākā baža. Sarunas ir sāktas, process notiek, bet cik ilgā laikā varēs pārorientēties un vai mēs rudenī saņemsim šodien, es jums atbildēt nevaru, bet katrā gadījumā mēs jau arī esam gatavi scenārijam B, kad mēs šos minerālu mēslus arī rudenī nesaņemam un piegādes nenotiek. Kas notiek šādā situācijā, ja netiek saņemts lauksaimniecībā tik vajadzīgais ķimikāli apjoms? Jā, tad Latvijas īpatnība ir tā, kad mums dzīvnieku blīvums ir viens no zemākajiem Eiropas Savienībā, līdz ar to ar organiskajiem mēsliem mēs to aizstāt nevaram. Protams, kad vienu gadu mēs varam beigt šo sējas procesu un ražas vākšanu bez minerālu mēsliem. Būs reģioni, kur ietekme būs mazāka, būs reģioni, kur būs ietekme stipri liela. Katrā gadījumā cietīs gan kvantitāte, gan kvalitāte. Jo arī attiecībā uz sankcijām mums tepat kaimiņu valstī Lietuvā ir rūpnīca, kur šodien nestrādā, jo viņi ir zem sankcijām. Tā kā tur arī kuras ražotnes Eiropā paliks un cik lielā mērā strādās, jā, tas ir atkarīgs vēl no procesiem. Bet ja lielākie alternatīvi piegādātāji, īsumā ieskatsējot bez Krievijas, tad kur ir, uz ko mēs varam skatīties? No kuras puses, no kurām valstīm? Skandināvija, Francija, Polija. Jūs pieminējat dažādas faktors, energoresursu cenu kāpums, arī degvielas cenu, arī izējvielas, minerālu mēs, jūs teicāt. Bet tas būtiskais jautājums, cik daudz šobrīd mūsu vietējie zemnieki spēj saražot, mūsu pašu mājai vai pietiekamā daudzumā, vai to viss ir kārtībā, un kādu ietekmi visminētie faktori atstās uz saražoto produkcijas cenu? Jā, cenas attiecībā uz cenām mēs redzam, ka viņas kāp. Lauksaimniecības sektorā ir tā, ka mēs nevaram gaidīt rudeni, vai neviens negaida rudeni, novākšu ražu, tad zinās, cik man ražu, un tad es pārdošu. Process notiek šodien. Šodien mēs zinām, ka cenas ir augšā. Līdz ar to tuvākā gada laikā cenu krituma pārtikai mēs sagaidīt noteikti nevaram. Punkts 1, punkts 2. Ukraina ir viens no būtiskiem spēlētājiem Eiropas pasaules tirgu ar savu saražoto produkciju. Un mums šodien ir jādomā, kā mēs Eiropā pasaulē kompensēsim, vairāk gan pasaulē kompensēsim to daudzumu, ko Ukraina nenovāks. Jo tas daudzums kādam pietrūks. Kur ir tie reģioni, jūs sakat, kādam? Kas ir tas ir Āfrika. Āfrika mazatīsti, trešās pasaules valsts. Trešās pasaules valsts, kurām bija pieejams gan no Eiropas, gan no Ukrainas šī produkcija, bet viņu pirkt spēja kādā brīdī var nonākt strupceļā vai respektīvi viņi var nespēt nopirkt vai šīs izēvielas pārtikas vai arī šo izēvielu daudzumus vienkārši kādam pietrūkt var. Tā ir tā lielākā baža, kas mūs sagaida, tāpēc arī mēs rosinām mīkstināt šīs zaļināšanas prasības, tādējādi mēs varam kompensēt kaut kādu procentuālo daļu no tā, ko Ukraina nesaražos.
Šķiet, ka gadu mēs ar jums runājam arī par citu problēmu – darbroku trūkums lauksaimniekiem. Kā šogad rādās šī sezona? Problēma paliek, ja? Problēma ir aktuāla katru gadu. Visakūtākā viņa ir brīdī, kad ir roku darbs, tātad ogu dārziņu vākšanu, un arī šis gads nebūs izņēmums. Atbildīgā ministrija tur nav tāda politiskā apsolījuma, ka nu, varbūt risināsim, varbūt meklēsim risinājumu, varbūt jūs arī piedāvājat ministrijai kā organizācijai. Redzēt, atbildīgai ministrijai un partijai tā ir sarkanā līnija, un tas ir skaidri nodefinēts, un līdz ar to nu, mums atliek meklēt tikai cits risinājums. Protams, tur nav tāda pragmātiska pieeja, jo šis darbspēks, ja tiešā veidā viņš nenonāk Latvijā, tad viņš caur Poliju, caur Lietuvu, tāpat viņš šeit nonāk. Ja? Līdz ar to mēs nu, paši sev radam tādus liekus. Bet kāds risinājums vēl var meklēt? Ja, viena lieta ir, ko mēs pašlaik arī teiksim, runājam, redzam par daudziem Ukrainas bēgļiem, kuriem šeit ir atviegloti darba uzsākšanas nosacījumi. Piemēram, nu, tuvojoties sezonai, es pieļauju, ka daļa no viņiem varētu arī pie šiem lauksaimniecības darbiem iespējams tikt piesaistīt. Vai šis ir viens no darba roku trūkuma iespējams nu, kompensēšanas mehānismi? Nenoliedzami. Pirmajās dienās mēs apkopojam biedru piedāvājumus gan uz izmitināšanu, gan uz nodarbinātību. Mums ir pirmajās 3-4 stundās zemnieku saimnes biedri piedāvāja vairāk kā 500 izmitināšanas vietas un vairāk kā 400 darba vietas. Līdz ar to, jā, šis faktors attīstīsies, un es domāju, ka tas arī daļēji kompensēs to trūkumu, kas līdz šim bija. Mēs jau minējām, ka šodien notiek Zemnieku saimes kongress, diskutēs par zaļo kursu un energo pietiekamību Latvijā. Nu, kādas tendences sasniedzamo, varbūt tas, kas būtu jāsasniedzams, varat iezīmēt jau šorīt? Mums svarīgi ir, kā šī energo jautājums tiks risināts, caur kādiem risinājumiem. Vai mums interesē biomasa. Mums interesē biomasa. Tātad mēs redzam, ka tā varētu būt koksne. Ir šobrīd projekti par vēja saules enerģijām, bet tāpēc mēs esam profesionāls eksperts aicinājuši, lai mēs saprastu, vai saules un vēja enerģijas spēja kompensēt taisa pīķa stundās to iztrūkumu, kas mums šobrīd rodās, kur tiek iedarbināti attiecīgi teci. Tad mums ir jautājumi par enerģijas iegādes, kāpēc mums ar biržu ir jāpērk, ja? Jo mēs principā saražojam 70 vai 80% paši. Ja? Tā kā ir ļoti daudz jautājumi, tāpat ir degviela, kas pēdējā laikā kļuva aktuāla. Un jāatzīst, ka nu, mēs nonācām tādā nu, ļoti nērtā situācijā, dēļ šī naftas cena pieauguma, kur bija atkal nedaudz panika sabiedrībā un mazumtirdzniecībā tika šī degviela pirkta. Un pat neesot pandēmijai vai kādiem citiem apstākļiem, vienkārši mums vairuma tirgotāji pasaka, piedodiet lauksaimnieki, bet mēs tuvākajās divās nedēļās mums degvielu nepiegādāsim. Ja? Nu, tad, kad tu nonāc šādā situācijā, tad tu visam savādāk skaties, jo sezona jau, varētu teikt, ir sākusies, Kurzemes Zemgales reģionā jau ir sākusies. Un ja tev tādā, tu esi pieredzis pie kaut kādas loģistikas un tev pasaka, ka piedod divas nedēļas, tev nebūs ar ko braukt, tad tas ir pēdīgi, un tāpēc mēs arī nu, jau piesardzīgi, jau nākotnē raugamies. Mēs šodien risinām jau rudens aktuālos jautājumus, kas mūs sagaida ražu novākšanā. Tā kā mēs jau nu, uz priekšu nu, skatāmies vēlam, par tālu. Lai piepildīta diena, lai ražens kongress un tiešām ražens gads. Ražens gads, mēs arī gan par tātad, loģistiku, zaļo kursu, energo pietiekamību. Lai sokas šodien. Paldies, ka atnācāt. Paldies par sarunu. Jūris Lazdiņš, Zemnieku saimes valdes priekšsēdētājs.